Nepilnu nedēļu vecā Linda ir ogrēniešu Aigas un Jāņa pirmais bērns. Kā atzīst vecāki, šobrīd rūpējoties par mazo, lieti noder speciālistu sniegtie padomi māmiņa skolā. Palīdz sagatavoties gan, kad tu zini, kas jādara, kā ir jādara, un arī palīdz tās bailes noņemt. Jā. Tu aptuveni jau zini, kas notiks. Tā notiks, un arī tas, kad vīrs ir visu redzējis, un viņš arī ļoti var palīdzēt tajās dzemdībās, ja viņš zina, kā turēt, kurā brīdī palīdzēt. Ogres slimnīcas dzemdību nodaļā šogad piedzimuši 54 mazuļi. Statistika ir līdzīgā pērns, un visticamāk arī 2012. Gada nogalē nodaļa leposies ar vairāk kā 400 jaundzimušo. Dzemdību nodaļas ārsti norāda, ka ikviena bērniņa ienākšana ģimenē ir īpaša, un gatavojoties notikumam ir nemazums jautājumu. Vajag zināt, kā paelpot, kā drustītī paklausīties, ko vecmāte teica. Ja vīrs blakus, kā vīram vajag drustīt pamasēt muguriņu un pastāvēt sievēt blakus un paturēt roku uz vēdeļiņu un piedalīties arī kopā ar mammu, tā ir procesa. Tas ir pilnīgs pretstats tam, ko dažas māmiņas dara. Viņas vienkārši kaut ko ieguglē, kaut kādu problēmu un tur izlac, teiksim, portāls cāles un tur tās atsauksmes ir briesmīgas. Un tad labāk paklausīt kādu cilvēku, kurš var atbildēt ar medicīnisku izglītību šiem jautājumiem. Uz māmiņa skolu Linda devusies, ka gaidīsi pirmo bērnu. Tagad iegūtā zināšanas lieti noder aprūpējot pāris dienas veco Karlīnu. Visticamāk, ka ar marta mēnesi ikviena novadā deklarētā māmiņa varēs bez maksas apmeklēt nodarbības. Arī novada citos pagastos jaunās māmiņas, uzzinās šo informāciju un radīs to iespēju 4 reizes atbraukt līdz Ogrei un noklausīties un piedalīties šajās nodarbībās, jo tās ir tās būs ļoti vērtīgas. Un pie manas, piemēram, otrajā nodarbībā mēs var teikt, strādāju vairāk ar mazuli, ja, jo man ir tāda lēle, ja, kas līdzīga mazulim ir, ja, un tā mēs arī viņus tinam autiņos, liekam papirus, ja, tā kā praktiski arī drusīt strādājam ar mazuli. 2012. Pārdēvējot par mātes un bērna gadu, jauno ģimeņu atbalsts kā prioritāte noteikta valstiskā līmenī. Pēcnācējas Ogres novadā ik gadu sagaida 300 vecāku un plānots, ka nodarbībās varētu piedalīties trešā daļa. Kristīna Putincava, Zanda Treško, Ogres televīzija.